Šodien Jūrmalā skan motorsāģi, arī Brendona Koltona mājas pagalmā. Naktī no svētdienas uz pirmdienu vētra izgāza ar saknēm vai nolauza 14 kokus. Pārsvarā priedzes, cietis mājas jumts, izcists jumta loks. Ļoti bailīgs, nu, sevišķi pa nakti. Nu, nevar zināt, kad būs nākamais troksnes no tāds koka uz jumta un nevarējām gulēt. Arī šķūnis un visi dārzi ir, tagad koki ir visur. Visapkārt mājai dziļas lāmas, sākot pagalmu, palīdz radi un draugi, taču nocelt no jumta kokus uzticēts profesionāļiem. Cik ilgu laiku jums vajadzēs, lai tagad to visu sakotu? Nezinu, daudz mēnešu. Tas atkarīgs, cik daudz palīdzēt un cik daudz cilvēku varētu palīdzēt. Bet ilgi. Mājas saimnieks jau ir sazinājies ar apdrošinātājiem un ir pārliecināts, ka izdosies saņemt atlīdzību par vētras postījumiem. Tā kā koki rada apdraudējumu, viņš saņēmis apdrošinātāju atļauju tos novākt. Nu, apdrošināšana ir par māju, bet tas šķūni un žogi nav, bet vienkārši par māju. Bet tas ir galvenais, galvenā lieta mājas ir apdrošināšana. Bet jūs jau esat sazinājies ar viņiem? Jā, jau runājām, bet viņi vēl nav. Noteikti viņiem daudz darba ir, bet būs, man liekas, rīt vai parīt. Brendona Koltona ģimenei, tāpat kā pārējiem kaimiņiem, jau otro dienu jāiztiek bez elektrības. Viņš saka, saprot situāciju, tik daudz jūrmalnieku cietuši no vētras postījumiem, ka visiem uzreiz nav iespējams palīdzēt. Mantar Līcija Taigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.